Atskaņot priecīgu mūziku, atskaņot jaunu mūziku, uzaicināt dīdžeju, pie lielo namu fasādēm piekārt septiņus nevis vienu karogu, nomazgāt logus, nomazgāties, uzvilkt tīras drēbes, nedrukāt bukletus un skrejlapas, šķirot atkritumus, dzīvot veselīgi, sportot, nemitīgi mācīties, lasīt, paust viedokli, uzklausīt viedokli, smaidīt, justies brīvi un skatīties acīs, iekļaut, salabot vai izmest salūzušo, sveicināt kaimiņus, palīdzēt, pacelt pie pastkastītēm izmētāto surogātu pastu, agri celties, fokusēties, pabeigt iesākto, atmest lieko, strādāt produktīvi, tiekties pēc individuālās un kolektīvās labklājības, iestādīt kokus, iestādīt puķes, nebaidīties, uzdrīkstēties, riskēt, sasniegt mērķus, iet kājām, skriet, braukt ar velosipēdu, dzert ūdeni, iekārtot parkus un dārzus, pavadīt laiku svaigā gaisā, nofotografēt Latvijas skaistākās vietas, aizbraukt uz pasaules skaistākajām vietām, atjaunot vecu māju, uzcelt jaunu māju, nenomīt kukainīti, noķert zivi, uzcept nēģi, novākt čupas, vecās vannas un mašīnas, nedzert, nerīt, piecelties sveicienam, palīdzēt sirmgalvim, smieties kopā ar bērnu, iemīlēties, mīlēt un uzticēties, piedot zaglim un riebeklim, piezvanīt mammai, nedusmoties, aiznest kaimiņam gabalu kūkas, izvizināt meitenes ar laivu, izskrieties ar suni, noglaudīt kaķi, iedegt sveces, ietīties siltā segā, atslēgties, padomāt, izgulēties, sapņot, darīt un izdarīt, paskatīties uz pasauli mākslinieka acīm, paskatīties uz pasauli bezpajumtnieka acīm, atvērt acis, pārvērst asfaltētu autoplaci dārzā, izgrābt plastmas un mēslus no jūras, iemācīties pazīt putenus, pievienot ēdienam indiešu garšvielas, iekārtoties Marokas spilvenos, izpētīt holandiešu mākslas albumu, izlasīt Vorhola atmiņas, izlasīt Janovska solu, uzvilkt tautas tērpu, nopirkt plānus, Itālijā šūtus cimdus, gandrīz nemaz nēst gaļu, izspiest ābolu sulu, iekārtot rotaļu laukumu bērniem, nolikt soliņus, atveldzēties koku ēnā, sasvīst ziedošā pļavā, nofotografēties saullēktā, nopeldēties saulrietā, salīt pilsētā pēc kīno, iekārt kokos šūpoles, atņemt bērniem smagās mugursomas, iedot bērnam rokās otu, iemācīties vēl vienu valodu, nebraukt tik ātri, dzīvot kopā, kļūt par aktīvistu, sākt ar sevi, nebūt vecam, satikties ar cilvēkiem, uzrunāt svešinieku, nosūtīt vēstuli, nedomāt, ko domā citi, atļaut citiem domāt, dalīties ar zināšanām, pagatavot desertu, beigt uztraukties, ģerties labi, izskatīties labi, izvējoties liedagā, smaidīt, volontēt, sadzirdēt, nosvinēt, turpināt, izrauties, iedvesmot un izaicināt, būt stipram un neatlaidīgam, sirsnīgam un labam.
Ieraksts tapis sadarbībā ar Latvijas Republikas kultūras ministriju, Latvijas valsts simtgades biroju un laikrakstu dienu.